Sūds uz puļu podcasts ir atgriezies, un šoreiz mēs esam viesi kādā ļoti unikālā vietā Rīgā. Edgar, pastāst par šo vietu, kur mēs šobrīd atrodamies, un cik ilgi viņi jau šeit atrodas. Jūs atrodaties manā restorānā, Grāpī. Mēs esam atvērušies kopš šī gada janvāra, tātad 24. gada janvāra beigās. Mēs vērām durvis, lai uzņemtu savus pirmos viesus. Bet Grāps jau pirms tam jau arī bija, vai ne? Jā, Grāps eksistēja. Grāps eksistēja vairāk kā liels zīmols, kuram bija 2 apakšzīmoli, humusu bļodu un spārnu un astes. Mēs atradāmies Krišāņu Baronielā. Tagad ir radusies iespēja būt lielākās telpās, uzņemt viesus pie sevis un strādāt jau kā atvērtā virtuve, nevis kā tumšā virtuve. Iepriekš jūs vispār neuzņēmāt tā kā... Uzņēmām, mums bija 3 galdiņi, bet tas bija arī viss, ar ko mēs nodarbojāmies. Plus mēs strādājām ar Voltu un Boltu. Un visiem citiem, kas bija tajā laikā, mēģināja iekļūt ēdienu piegādes tirgu. Tā kā tas bija mūsu pamatbizness. Man liekas, ka tajā laikā arī tas Volts un Bolts viss bija tā kā topā. Tas bija, man liekas, Covid laiks tieši. Jā. Tad tas gāja uz urā. Kā tagad vispār ar tam visam piegādēm? Viņas eksistē, viņas ir, un cilvēki ir pieraduši pie viņām. Bet jūs sūtat jau vēl joprojām caur Voltu? Mums šobrīd ir sadarbība tikai ar Voltu. Mēs izlēmām strādāt vienā virzienā, tātad, lai manai virtuvē nebūtu pārāk liels galvas sāpes. Uzņemt viesus un plus vēl paralēli strādāt ar kā tumšo virtuvi, tad mēs izvēlējāmies iesim vienu ceļu. Tad tas būs, tad mūsu tumšā virtuve būs Voltā tikai. Jā. Voltam, man liekas, ir spēcīgāks marketings, un sadarbība ar Voltu man ir bijusi vienmēr mazliet auglīgāka nekā ar Boltu līdz šim. Tā vienkārši sanāk. Tāpēc tagad tas bija likumsakarīgi, ka mēs turpinājām savu sadarbību ar Voltu. Atsākām. Bet visu laiku tu nebija, tu agrāk ārpus Latvijas darbojies? Vai... Kā šefpavārs es esmu Latvijā atpakaļ tikai 6 gadus. Pirms tam es dzīvoju vairāk vai mazāk Īrijā. Esmu bijis mazliet arī Genzijā, vēl citās vietās, bet pārsvarā Īrijā, 16 gadi Īrijā man ir. Un tur sākās arī viss tas, kā tu mācījies, tur bija arī mācības tev? Vai? Nē, manas mācības sākās Rīgas Tirdzniecības tehnikumā, ja mēs runājam par pavāru mākslu. Jā. Rīgas Tirdzniecības tehnikums Tomsonielā. Tie ir 90. Liekas 93. gads ir tas, kad mēs sākām mācības tur. Tur mācīja pamatā padomju virtuvi tikai? Mēģinājumi jau sāka, mums mēģināja apmācīt kaut ko modernu, bet principā, jā, tās bija. Mēs bijām tādā drausmīgā pārejas periodā, kad ļoti maz ko iemācījāmies. Kaut arī no mana kursa un no mana paralēlā kursa šobrīd paralēlajā kursā mācījās Svetlana Ryškova, kas ir šobrīd pavāru kluba galvenā, kas organizē dažādas konkursus šeit priekš pavāriem, lai viņi izceltos kaut kur pasaulē. Ja? Tā kā, pavisam slikti nebija, kaut ko varējām iegūt. Jo tajā laikā nāca iekšā ļoti daudz ārzemju šefpavāru ar saviem restorāniem. Bija Otto Švarts, bija Metropolē, Zviedri bija. Tajā laikā vērās vaļā arī, man liekas, viesnīca Latvija un Rīdzene. Tas viss bija tāds laiks, kad ļoti daudz Mārtiņš Rītiņš ienāca Latvijā. Un tas bija tāds... Dalījās ar pieredzēm. Jā, viņi dalījās, un tie, kas mācēja uzsūkt, tie uzsūc. Es nebiju no tiem. Man vajadzēja braukt pēc tam projām. Bet jā, pēc tehnikuma uzreiz bija Domdārs, tas ir Doma laukumā, 800 sēdvietas. Tāds... Viss tā kā caur piltuvi iekšā gāja. Tur tā reāla lopu kautuve bija, kad vajadzēja strādāt 16 stundas diennaktī.
Un vēl joprojām es to atceros. Brīvdiena tev ir svētdienā ielīst lietus. Tāda nosacījuma. Jā, visiem jau tas sākums tāds smagāks, daudz, jā. Bet tas arī ielika to mugurkaulu. Lika, teiksim, pēc tam, kad es aizbraucu uz Īriju, un tā pieredze man ļāva noturēties stabilu uz kājām un izdzīvot. Jo tur arī nebija nekāda medus maize. Ja kāds ir iedomājies, ka ārzemēs viss ir skaisti, viss ir labi, nē. Nauda kokos neaug, tur jāšancē. Un jāšancē, man liekas, vēl vairāk nekā šeit. Plus tevi vēl uzskata, tā pārfrāzēšu, plus tu tur esi ārzemnieks. Un jebkurš ārzemnieks ārzemēs ir ārzemnieks. Tā kā tā. Bet tu arī esi strādājis uz kaut kādiem filmēšanas laukumiem, ja? Cik es saprotu? Tā mēs esam dzirdējuši kaut ko. Jā, man bija, es biju vienā uzņēmumā, mēs bijām catering kompānija. Mēs strādājām ar visu, kas tika filmēts Īrijā. Mans uzņēmums bija, kur es biju šefpavārs, tas uzņēmums bija, visi līgumi bija viņam, lai barotu visus aktierus. Tad mēs bijām on-set catering kompānija. Tajā momentā brīžiem bija tā, kad 5-6 sēdienkartes dienā bija jāizstrādā dažādām filmu grupām. Īrijā ir filmēts tādas lietas kā, negribu samelot, bet kaut kas no vikingiem. Tos mēs barojām. Tad bija daļa arī no, kas tie bija tie? Game of Thrones, jā. Tas bija tajā laikā. Bija kaut kādas filmetrāžas filmas, Doķens. Jā, savu tiesu ar aktieriem ir nācies saskrieties. Jā, un arī pabarot. Jā. Kaut ko arī varēja redzēt? Vai jūs bijat visu laiku iekšā savā? Nē, mums bija traileri. Mūsu catering kompānijai, viņiem vēl joprojām ir, viņi vēl joprojām eksistē. Sidewalk Catering, viņiem ir 5-6 traileri. Atkarībā no seta lieluma, tur ņem un kalpo, jā. Tad bija viens trailers, kurā es ekipējuma ziņā viņu salīdzināju ar restorānu, kad apkalpot 50 cilvēkus galvenās vakariņās no trailera var mierīgi. Ja viss ir pareizi noekipēts visu var, bet tā, jā, tur seti ar kā sauc tos, kuri nav aktieri, bet kuri ir ekstrām, jā, visi ekstras ir jābaro un tas ir... Viņiem ir atsevišķa ēdienkarte, un tad aktieriem ir atsevišķa ēdienkarte, top aktieriem ir vēl atsevišķa ēdienkarte. Visu laiku jāmaina viņas bija, kad katru dienu citādi. Tu nedrīkst būt garlaicīgs, jā, jo viens no veidiem, kā noturēt šādus līgumus, ir būt aktuālam, būt modernam, būt spējīgam pieslīpēties jebkurām aktieru vajadzībām. Un aktieriem ir vajadzības. Es atceros, ka mēs tajā Nolana setā, kā bijām, tad arī bija pirmās kaut kādas dienas. Mēs aizgājām uz telti, tur ēst. Tur bija tā kā telts, un tur mums tā kā baroja, un tad mums bija kaut kādas pirmās dienas iedeva katram kaut kādu maizīt vai kaut ko. Un kaut kas mēs tur pasūdzējāmies, ka kādam no tiem galvenajiem, kas tur darbojās ar to filmu, pasūtījāmies, ka gribētos vēl kaut ko uzēst. Tā kā tukšs ādars. Viņš ir dzirdēja, viņš pilnīgi tā kā aizsvilās. Kā jums varēja neiedot kebabs? Mēs tur ēdām kebabs, ja jums nekas tur nav. Un viņš pēc tam nākošajā dienā mums bija čupām vienkārši tur burgeri sasūtīt. Un tad tas bija tā, ka viņi lielākoties mums, par cik mēs bijām tikai kā palīgi, mums visu laiku deva tos kaut kāds pasūtāmos ēdienas. Bet tad bija, kad mēs jau tur ilgāk pastrādājām, bija reizes, kad mēs arī tikām iekšā tajā galvenajā teltī, kur arī Nolans tur un Patinsons un visi tur ēd. Un tad tur bija tā kā telts, un tad tur pilnīgi tā kā tādā restorānā sataisīts, ka tu tur ej pie vienas šitā ten
Ne tā kā restorānā, līdzīgi tā kā tajā Burzmā, kas ir galerija centrs, ka tur ir no visādiem, tu var paņemt tur kaut ko. Un tad mēs sapratām, tad visu laiku viņi šitā ēd. Jā, tur ir bišķi dažādāki budžeti. Tā kā, jā, to arī, tāpēc es saku, tas bija ļoti smags gigs man, kad strādāt tādā uzņēmumā. Nenormāli laba pieredze. Interesanta pieredze ar to, ka jā, mēs bijām spējīgi apkalpot tos visus māksliniekus un aktierus, filmu setus. Un, ja ir vajadzība tev uzklāt ēdienu uz klints malas, jā, vai arī kaut kur dziļi aizā kaut kur, vai, tas ir, īrija ar to arī bija slavena tieši priekš filmu setiem ar ainavām. Jā, tāpēc arī vajadzēja maukt ārā kalnos, tev nav nekas apkārt, tev pat nav mobiliem telefonam zona. Bet ir skaisti apkārt. Jā, tas ir. Jā, un tad mēs taisījām tos ēdienus tur. Tas bija ļoti interesanti. Un tad pēc tam man liekas, kad es tā baigi par šito biju safanojies, kad es atbraucu uz Latviju, kad Latvijā arī varētu. Un, zini, šobrīd sadarbība ir ar Homonovs ļoti, ļoti spēcīga. Jā. Man bija viena filma, viņa filmēja Latvijā, viss bija aizsācies, jau aizgāja. Es jau biju visu sēdienkartes izstrādājis, bet beigās nokancelējās, ja nemaldos, Zviedrijā nokancelējās viss budžets. Un tad vienkārši filmu pārtrauc, jā, un tad neaizgāja. Bet jā, es vienmēr kaut kādies, man tas ir paticis būt ēdinātājiem arī filmu setos, tas ir interesanti. Būt interesantās vietās, būt arī interesantiem cilvēkiem, plus tev ir challenge visu laiku. Izdomāt pareizo ēdienu pareizajiem cilvēkiem. Bija kaut kādi īpašie pasūtījumi, tur kādam aktieram, es varbūt atceries. Vienmēr ir kāds vegāns, veģetārietis, jā. Nedod Dievs, vēl ir kaut kādas alerģijas klāt, un tad ir tā, ka jāzina perfekti. Jā, man ir jāsaprot, ko es drīkst iedot tam cilvēkam, ko nē, jo nedod Dievs galvenais aktieris apkritīs, teiksim tā, vai apsēdīsies, un viss, un diena ir pa galam, un cik tas izmaksā, jūs paši zināt, cik izmaksā diena uz filmas. Jā, tur nevar. Tā kā, jā, tas ir, tām zināšanām ir jābūt un ar to ir jāstrādā. Pašam ar sevi ir visu laiku jāmācās. Es gribu zināt, kā bija tā, ka bija maziņš Edgariņš. Vai vecāki tev bija pavāri? Vai kāds no radiniekiem bija? Kā tu ņēmi to kaut kādu pirmo vienkārši iedvesmu vai pašam tas viss? Jā, labs jautājums. Varu pateikt tā, kad es būšu pavārs, es sapratu kaut kādā 6. 7. klasīte, 8. varbūt es jau zināju. 8. es jau zināju. Mana krustmāte bija pabeigusi to pašu skolu, ko es nebiju pabeigusi. Viņa īsi pirms gala eksāmeniem aizgāja prom no skolas, bet man bija tēvam labākā drauga sieva, bija pavārs, un viņa bija tāda ļoti padomju laikos ļoti augstvērtīgs pavārs. Varbūt tas kaut kādu fonu iedeva, bet iestāšanās tehnikumā bija ļoti spontāni. Nē, tam bija, es meklēju formulējumu, draugs mīļais. Tas bija, toreiz valdīja stereotips, ka pavāros mācās pārsvarā meitenes. Tad man bija interese pēc meitenēm. Un tad man vajadzēja trāpīt tādā skolā, kur ir daudz meitenes, kur maz konkurences. Lūk, tas bija viens no faktoriem, jā, kas man lika. Bet tas noteikti nebija galvenais. Es zinu, kad, tas bija bonus. Protams, tikai man nepaveicās. Manā kursā bija 50 uz 50. Lai gan tāpat viss ir kārtībā un vēl joprojām ar saviem kursabiedriem komunicēju. Un viņi ar manīm arī, paldies Dievam. Bet tā saprašana, ka es būšu, jā, tas bija tajā skolas laikā. Pirmais ēdiens, ko es patstāvīgi uzgatavoju no nulles pilnībā. Es biju viens pats mājās, un tie bija pelmeņi.
Un man tajā laikā ļoti patika pelmeņi, ļoti garšoja pelmeņi. Tas bija tāds likās vienkāršs ēdiens, kad es varēšu. Bet tad tu paņēmi to pavāru grāmatu rokās. Es strādāju pēc pavāru grāmatas toreiz. Kad es sapratu, ka tā mīkla ir riktīgi jāizmīc, ka tā ir kaut kāda cietā mīkla. Citādāk izšķīdīs. Jā, es jau to, man jau viss tās nianses bija nulle. Es neko nesapratu, bet es lasu to grāmatu kaut kāda cietā mīkla. Es apskatos, man sanāk uz cieta mīkla. Ja? Tā ir jābūt. Es pieļauju domu, ka es šodien tos pelmeņus tēstu. Naudu par viņiem nemaksātu. Bet toreiz man tas bija tāds liels sasniegums. Visa virtuve bija tā kā normāli viss bija miltos un gaļās un vēl nezinu ko. Es zinu, ka mamma 3 dienas pēc tam man lamāja un tīrīja virtuvi. Bet gāja paralēli pa televizoru gāja konkurss Miss Latvija vai Miss Rīga. Miss Latvija, man liekas, bet tas bija viens no pirmajiem, laikam pats pirmais vai otrais Miss konkurss, un es viņu skatījos un taisīju tos pelmeņus. Tad 3 stundu laikā es to receptu biju izmocījis. Tā kā tas bija mans pats pirmais ēdiens, un vai es pēc tam esmu taisījis pelmeņus, vienreiz Īrijā es taisīju, bet tad jau es mīklu nopirku gatavu, pildījumu uztaisīju darbā, tur jau bija viss jau pa vienkāršā. Tad jau viss, amats jau bija rokās. Bet, jā, kaut kā tā. Īrijā arī kaut ko paralēli, tā kā, tu brauc tikai strādāt, vai tu arī kaut ko mācījies tur? Braucu es strādāt. Es braucu strādāt, es braucu pelnīt naudu. Pametu Latviju pēc lielā rubļa braucu tiecos, un pirmais darbs nebija virtuve. Pirmais darbs Īrijā man bija lopkauto, un otrais darbs man bija cita lopkautuve, tajā pašā uzņēmumā, bet tad vienā mēs kāvām lielopu, otrā bija jērs. Un tad no netīrajiem darbiem 2 gadu laikā es jau biju kļuvis par departamentu menedžeru. Tad man atbildība bija tieši jēra eksports. Šobrīd uzņēmums Reatons sadarbojas ar to pašu kompāniju, kurā es strādāju, Kīpek, kas ir 3. lielākais gaisa eksportētājs Īrijā. Precīzāk sakot, 1. lielākais eksportētājs, kurš eksportē 1/3 visas Īrijas gaļas eksportu. Un tad es tur biju departamentu vadītājs. Pēc tam bija tā, ka... Kā tu aizgāji no tā darba? Vai tev apnika? Zini, kā bija tā, ka visu laiku ir tieksme pret kaut ko vairāk. Jā. Un tagad tu esi sasniedzis tik ātri to 2 gadu laikā, tu sasniedz kaut kādu augsto punktu. Jā. Tu jau redzi to limitu. Jā, un tad es sapratu, ka es tajā fabrikā esmu sasniedzis visu. Ja? Par direktoru man tur neviens neuzstājas. Tad man likās, ka šitā, jā, tad es eju projām. Atbraucu uz Latviju, tad bišķi pabumbulē. 3 mēnešus laikam atpūtos, tad braucu atpakaļ. Un tad, kad aizbraucu atpakaļ, es atcerējos, ka man ir tāda lieta kā pavāra diploms kabatā. Tad restorānu vadītāja, pavāra diploms. Un aizgāju strādāt meksikāņu restorānā. Baigi ilgais robs bija 3 vai 4 gadi. Sanāk, es nebiju strādājis par pavāru. 3 gadi. Tas 2000 sākumā, jā? Jā, tie ir. Es tev pateikšu tā, 2001. Gada rudenī es aizbraucu projām, uzreiz pēc 9/11. Tad pēc septembra notikumiem, jā, tad es uzreiz arī oktobrī es jau biju ceļā uz Īriju. Un tad tas ir kaut kāds jau varētu būt 2004. gads, kad es aizgāju uz meksikāņu restorānu strādāt. Pēc pārunām ar īpašnieku sarunājām, ka es aiziešu vienu weekendu, nolauzīšu, paskatīšos virtuvē, kā ir, vai esmu aizmirsis, vai atceros, kas man jādara. Pastrādāju, ēst arī gribējās. Domāju, nav pat labākā vieta, bet sākumam būs labi. Pēc pārunām ar īpašnieku. Viņš bija meksikāns? Nē, viņš bija īrs. Īpašnieks bija bijušā Īrijas premjerministra dēls.
kurš atvēra savu. Viņš bija pirmais meksikāņu restorāns, viņam piederēja pirmais meksikāņu restorāns Īrijā. Tas bija, jā. Viņi vispār zināja, ko darīt, tāds saprat. Viņš bija studējis Šveicē kulināriju, kaut kādā ļoti, ļoti labā skolā. Tēvs izglītībā bija ieguldījies. Tā kā dēls bija izglītots. Jā, viņš restorāns, kad es sāku tur strādāt, restorānam jau bija 15 gadi. Okay. Jā. Bet viņš bija pirmais, jā. Bet viņš bija tajā laikā, viņš jau bija established. Jā, un tur bija arī pusgads, un es jau biju, viņš man pieņēma darbā kā otro šefpavāru, kur man likās pilnīgs nonsens. Es neko nemāku. Meksikāņu virtuvi nezinu. Bet laikam viņš manī kaut ko saskatīja. Un pēc pusgada es jau biju šefpavārs. Tur, jā, un tad tā meksikāņu virtuve, tas bija tāds ļoti, ļoti interesants pavērsiens. Redzēt pavisam no cita pasaule, citi ēdieni. Visi pamati jau ir tie paši, bet mainās garšas. Jā. Tad pastrādāju tur, viņam sāk iet grūti, jo sākās krīze, lielā krīze, un tad ļoti daudz restorānu bira nost. Un īpašniekam bija tā, ka viņš nebija pietiekami fleksibls. Plus vēl viņam patika mūs mānīt. Šomēnes alga būs mazāka. Es vakar pārdevu savu Porsche, lai jums varētu izmaksāt algu, bet visu algu es nevarēšu izmaksāt. Un mēs tā, mēs zinām, cik viņam mīļš tas Porsche. Tas Carrera, jā, 911. un tā. Pēc 2 dienām menedžers saka, klausies, pie manīm atnāca blakus mājas kaimiņiem, saka, kad jūs savāksiet savu Porsche. Viņš ir noslēpts pie mums šajā stāvvietā. Normāli. Protams. Jā, un tad toreiz es uzliku atlūgumu galdā, jo, tā nevar. Jā, tur jābūt uzticībai. Jā. Ko es darīju pēc tam es kaut ko patulkoju. Jā, par to laiku es jau biju iemācījies 4 valodas kopā, ieskaitot man dzimto latviešu valodu. Līdz galvenajai. Kāds vēl tu zini? Es brīvi runāju krievu, angļu un poļu. Poļu arī? Jā. Kā tu poļu iemācīji? Strādājot ar poļiem. Viņi bija tāda grupa, jā. Gaļas kombinātā. Tur man bija, mana komanda pārsvarā sastāvēja no poļiem, poļu krāvēji. Un tad, kad viņiem negribējās kaut ko darīt, viņi izvēlējās nesaprast ne krievu valodu, ne angļu valodu. Negribi ir jāiemācās poļu valodu. Pārsaliņu un tā lieta vispārībā iet. Zaliņu vienmēr vieglāk runāt visās valodās, kurās tu neesi pārliecināts. Vācu valoda ritīgi iznāk uz zaliņiem. Ja ir grupā vēl vācieši. Jā, redz, es vācu valodu tikai no filmām mācījos, bet tas bija sen. Jā. Tu kaut ko no tā meksikāņu. Es arī ņēmu vēl, un tagad arī izmantoju šitajiem pēc garšām kaut kādu. Man ir mazliet, tas nāk līdzi, man ir tā tolerants pret asajiem ēdieniem, bet Latvijā ir grūti ar asajiem ēdieniem, jo latviešu publika nav tam pieradusi. Teiksim, ja es strādāju ar tām receptēm, bija šeit viens uzņēmums, kuram īsi pirms es gāju no viņiem projām, es uztaisīju tādu arī tumšo virtuvi un tieši meksikāņu virtuvi. Ja? Un es biju salicis iekšā gan kīnzu, kā izmantoju Īrijā, pēc Īrijas receptēm, mazlietiņu samazināju. Tad jau tas bija par daudz priekš latviešiem. Kīnza, čīlī, to visu vajadzēja griezt nost vēl vairāk, lai cilvēkiem tas ēdiens liktos pieņemams. Tikai garšiņi, bet ne pavisam maz. Tajā laikā noteikti, bet es domāju, ka gan jau pēc kaut kādiem gadiem tagad sāks aizvien vairāk. Iebrauc jau arī visādi indieši un visādi ārzemnieki. Parādās cilvēki, man liekas, kad aizvien vairāk. Tā kā tas diversity. Būs. Un
Mums nāksies pierast pie tā, jebkurā gadījumā. Latvija ir ļoti maz iedzīvotāju skaitu, un tam iedzīvotāju skaitam vajadzētu būt lielākam. Mums nāksies ņemt tos, kuri nāks pie mums. Tā kā mēs pie ēdienu pieradīsim. Tas, ko es ieguvu īrijā, kad īrijā man nevajadzēja braukt ne uz vienu citu valsti, lai apgūtu jebkuru virtuvi. Tur viss bija. Jo viss bija. Ja es gribēju saprast kaut ko no ķīniešu virtuves, man blakus strādāja ķīnietis, kuram vecā māte taisīja to ēdienu tā un šitā. Rītīgi autentiski. Jā, un tu autentiskāk nemēdz būt. Tev viņš ir blakus. Ja tu gribi to pašu meksikāņu virtuvi, jā, tie paši meksikāņi ir pilns, un kuri to visu dara. Jā, Brazīļi, tieši tas pats, kas tagad kļūst trendīgi. Pikaņa, jā, steiks. Tas jau bija, es viņu ēdu barbītī pie Brazīļu draugiem, kad mēs tur kapājām. Ja? Viņi uzmet to pikaņu. Pikaņa ir labs steiks. Es saku, es nezinu tādu. Tūlīt iepazīsies. Tu viņu ēdi, jā. Tur viss kārtībā. Tā kā tas viss, tas internacionālais, tā internacionālā daudzveidība, kas ir īrijā, ja? Tas bija ļoti liels bonus. Bet tu arī zināji, ka tur tāds būs, un tāpēc arī bija tā īrija. Nē, man nebija. Es domāju, tajā laikā jau man nebija tā doma tāda. Nebija arī, es braucu, tāpēc, ka man viena draudzene aizbrauca, un viņa saka, Zaķi jābrauc. Zaķis brauc. Viņa saka, to ar savu angļu valodu tiks cauri, ja? Angļu valoda ir left to right, thank you. Thank you, fuck you. Tas nāca klāt, jā. Bet... Kad tev bija kaut kāda aizmugura, kaut kādi draugi priekšā, ja, kuri tev varēja sagaidīt, ka tu nebija principā viens pats. Ja, tajā laikā tas arī, es domāju, daudz biedējošāk nekā tagad, kad tu jau visu vari internetā ChatGPT uzprasīt, jau viss ir internets tev kabatā ir, un tu vienmēr atbildes jebkuru jautājumu. Toreiz, lai pazvanītu mammai, man vajadzēja iet uz pilsētas otru galu, kur atradās speciāls telefonu būdiņas, kur notika zvani uz ārzemēm. Tas bija, un tad tev jāpiesaka zvans, un tad tu apsēdies gaidi, tad tev savieno, un tad tu ej runāties. Gan arī kā Padomju Savienībā, tikai īrijā. Tad otrā pusē gan jau var jāsēž pie tā telefona, kaut kā jāgaida. Tur kaut kādēs jau bija tas atrunāts, ka tādā un tādā laikā tev zvanīs un kā. Un tad, bet tev pirms tam jāsarunā, jā. Kaut kas tāds, jā. Bet bija interesanti. Tas bija, mani tas norūdīja, tas man, principā, visi jaunības gadi sanāk no, cik man bija 22, 23 līdz pat 16 gadi, 30, 39, laikam 40, tas atgriezos Latvijā. Kaut kas tāds. Tā, kad tu atgriezies, tad tu arī sāki to savus restorānus taisīt. Nē? Te bija cita pasaule. Es, kad atgriezos, tad strādāju pie viena drauga. Tur mums kaut kas nesanāca. Tad es strādāju vēl vienā restorānā. Tur kaut kas notika. Un notika tā, kad es sapratu, kad jādara savējais. Kad nav jēga, es nevarēšu strādāt ne pie Latvijā, es vairāk nevarēšu strādāt ne pie viena cita. Ka ir jādara savs. Pieredzi tu esi uzkrājis? Jā, likās, ka visam pietiekoši, bet vēl bija ko vēl šodien mācos. Un es zinu, ka es vēl rītā mācīšos un ka parīt arī mācīšos. Tas nav tā, ka visu zinu. Tā dienā, kad tu pateiksi, es visu zinu. Lietas krustu un viss. Tu aizgājis par tā. Un tajā brīdī arī mēs satikāmies pirmo reizi. Mēs satikāmies Baronielā. Tagad tur vēl viss jau... Covid laikā, man liekas. Jā. Pirms Covid. Jā. Pirms Covid tas bija, Es Covid laikā tieši vēru durvis vaļā. Es vēl zinu, ka tur nekas nebija vēl iekšā. Mēs mācījāmies Tallinā tad. Tas bija kaut kad pavasar. Varbūt bija kaut kas. Varbūt kaut kāds posmiņš, kad varēja... bija tās pirmās intervijas, kad es skatījos, tu mums atļāva. Tur mums vienkārši bija dīvāniņš, un mēs tur tā kā intervijas tam mūsējai filmai skatījāmies. Casting, jā, es tur taisīju. Tā mašīna jaunā, tā ledus mašīna bija tikko tur
Kaut kas tāds tur Ledus mašīna. Jā, nu, Lielāks leduskapis. Leduskapis, jā. Okay. Ledus mašīna. Ledus mašīnas. Sauc kā grib, jā. Galvenais kā augsts. Jā, bija. Tiešām tā. Jā, un pēc tam jau jūs braucāt, jums bija vēl viens amerikāņu draugs, jūs braucāt. Jā. Jā, tad, kur mēs atkal sēžam šeit. Jā, tad nu mēs esam. Beidzot, kaut ko nofilmējam. No, ne, jūs man tikai stāstījāt, Mēs jau gribējām ka jūs mākat, ka jūs skolā gājuši. Nu jā, tad nu mēs esam ar kamerām un mēs filmējam. Lieliski. Jā. Kā tu izdomāji, ka tavai virtuve, kas būs grābītie ēdieni, ko tu piedāvā, tie ir tagad tie tavi iecienītākie, tavējie specialitātes kaut kādi? Vai tie vienkārši pieprasītākie? Kā tu izlēmi, ka tāds būs tavs menu? Šodienas? Jā. Man nav atbildes. Bet es varu pateikt, kad es sāku, jā, tad man bija tie spārni un astes. Es zinu, kad es sēdēju lidmašīnā. Mēs ar draudzeni lidojām uz Budapeštu. Tad tajā darba vietā bija noticis tas, kas bija noticis. Un es sapratu, viss ir jau kaut kas jādara. Man draudzene uzdod jautājumu, ko tu māki? Kas tev liekas ir tas, kas šeit Latvijā nav? Ko tu esi tur redzējis, jā, bet kas Latvijā nav? Man liekas, es neesmu riktīgi ēdis cāļu spārniņus, tādus pareizajās glazūrās. Nu, tie vēl joprojām ir labākie, ko mēs šodien viņi man ir man ēdienkartē. Nu, tie vienkārši fenomenāli. Tā garša ir tas kraukšķīgums, kas sēž zem tās glazūras apakšā. Tas visur nav. Tā, kad tu paņem spārnīs, redzi, Talsos, piemēram, mēs aizējām uz pizzeriju un pasūtām vienīgos spārnīs, kas visos Talsos pieejami ir, un viņi ir, tu iekodies viņā, un tu redzi, ka iekšā ledus vēl ir, ka viņi vēl sasaldē. Jā, viņi vēl saldētie, jā. Viņi iepērk jau gatavos, un tad tikai atsildīšana. Jā, mēs spārniņus no nulles, nopērkam svaigus, iemarinējam 24 stundas marinādē, krāsnī iekšā, atzasējam. Un tad ir fritēze. Fritēzē tu dabūni to kraukšķīgumu, un pēc tam jau ir atkal glazūra, ko liekam virsū, un tad ir ēšana. Bet jā, tas bija. Un galvā spēlējos ar nosaukumiem. Tad tie ir spārni, ja, kas būtu, kā vēl varētu. Spārni un kas. Spārni un kas. Kas tas būs kas? Vai astes. Kas būs astes? Taisīšu garnels tādos līdzīgos šitajos te, bet divas galējības. Spārniņi ir diezgan lēts produkts, jā, un garnels ir diezgan padārgs produkts. Ko vēl es zinu? Kas vēl te nav? Fish and chips. Klausies, bet tas šeit aste, zivs aste, tev ir tāpat filē, jā. Fish and chips, jā, un tad man bija spārni un fish and chips. Bez tam jau slēnītēm apauga. Tad tur bija zupiņas klāt, salātiņi. Galvenais nosacījums, ka mēs visi taisījām svaigu, kad izmantojām kvalitatīvus produktus. Apmācīti pavāri, ka tiešām pavāri to darīja, nevis man strādāja iebraucēji, man strādāja latvieši, man virtuve pārsvarā vienmēr ir runājis latviešu valodā. Tas gan kopš es esmu Latvijā, kad es esmu ļoti spēcīgi tam skatījies virsū, lai mana virtuve runātu latviešu valodā. Šobrīd manā virtuvē ir viena ukrainiete. Viņa dēļ tā, ka ukrainieti nerunā latviešu valodā, bet es jau jūtu, ka viņi saprot visu, ko es saku. Un tas ir liels progress. Vispār viņi baigi ātri adaptējās kaut kā, kad skatos kaut kādās kafejnīcās, it kā dažreiz, vispār nav. Ļoti ātri. Tāpēc, ka viņi ir spiesti. Viņi saprot, ka integrēties ir vienkāršāk, ka tu zini to valodu. Ar krieviem viņi nekomunicē to apsvērumu dēļ, ja? Un tad, ja krievs vai krievi, kas ir iebraucēji, vai tie, kas te ir dzimuši krievi, ja? Viņiem ir pietiekoši daudzums ar cilvēkiem, ar ko komunicēt, lai nevajadzētu runāt latviešu valodā, ja?
Te viņi tāpēc neiemācās latviešu valodu. Te ukraiņi, lai ātrāk asimilētos, lai ātrāk iegūtu savas pozīcijas, lai ātrāk strādātu labākus darbus un vispār, jo viņi iemācās valodu, kas ir pareizi. Es nevaru iedomāties, kā es Sīrijā dzīvotu un runātu tikai latviski vai runātu krieviski. Ja? Tad, tas ir var. Es zinu tādus cilvēkus, kuri ir nodzīvojuši visu to laiku. Jā, viņš kaut ko saprot, ko tu runā. Ja? Viņam tas komunikācija aplis ir tik maziņš, ja? Tas burbulis, ja? Tas sociālais burbulis, viņš ir tik maziņš, ja? Un tad tas cilvēks deģenerē visu laiku. Tā kā valodas ir jāzina. Ceļš, ja tu esi tur ārzemēs. Tā kā mēs, man latviešu virtuve. Un tad ir tas, ka mani vienmēr strādājuši pavāri, kas ir kvalitatīvi pavāri. Viena meitene aizbrauc uz Nīderlandi, un man liekas, ka jau meitenē jau ir 2 Michelin zvaigznes. Negribu melot, man liekas, ka jau ir. Tā kā, tas tāds ir kaut kas, par ko lepoties. Kas nosaka tās Michelin zvaigznes? Kas ir kaut kā, tu esi skatījies kādreiz, kas tie faktori, kas ir vajadzīgi, lai viņas dabūtu? Jā, ir vieta, ir kvalitāte, ir consistency, tātad nemainīga kvalitāte, ja? Apkalpošana, vīnu karte, interjers, eksterjers. Tie aspekti ir ļoti, ļoti daudz. Vismaz šeit Eiropā. Āzijā pietiek ar to, ka tev ir nūdeļu šops, ja, ka tu vari nūdeles uzvārīt. Jo tur ir, es tikai tieši gribēju teikt par Aizem, ka tur ir daudzās vietās tas Michelin. Tāpēc man tas ir tā. Es neteicu, ka tā ir lieta, uz ko vajadzētu tiekties baigi. Nē, uz to nevajag tiekties. Ceļš šeit Latvijā, zinot, cik ļoti tas ietekmēs tajā brīdī, kad viņi izlems, ka tev nepienāks vairāk Michelin zvaigzni. Jo Michelin zvaigzni piešķir uz 1 gadu. Un tad, ja tev to Michelin zvaigzni atņem, tad draudziņi... Tas ir tāds baigais pressure arī. Es domāju, ka daudz restorānu to Latvijā arī varētu nepārdzīvot. Jo tas ir ļoti būtisks reputācijas grāviens. Un atgūties no tā ir gandrīz neiespējami. Tu vari turpināt gatavot to pašu kvalitātes ēdienu, ja? Bet tev to zvaigzni ir atņēmuši, un tu nevari nevienam pierādīt, ka tu esi labs pavārs. Tu esi pēdējais miskasnieks, kas neko neēd. Tev taču atņēma Michelin zvaigzni. Ko tu esi iedomājies? Tu esi palaidies galīgi. Lupata. Un tad Angļi saka, be careful what you wish for. Some wishes may come true. Tā kā ir jābūt ļoti uzmanīgam, bet gatavot kvalitatīvu, garšīgu ēdienu var arī bez visām zvaigznēm. Es zinu, ka ļoti daudz pavāru to dara. Jā. Un tiešām pēc tā arī netiecās, un viss notiek, viss ir labi. Lūk. Bet atgriežoties pagātnē, tad bija spārnu nastas. Tas bija Covid. Bija visu laiku, man bija galvā vēl otrs plāns, ar to es biju dabūjis Budapeštā. Es redzēju vienu vietu, ja, Budapeštā ķēdes restorāns, un viņš sasaucās ar to, ko es biju Īrijā iemācījies, ko es mācēju jau no Īrijas laikiem, ko mēs piemērojam restorānos un darījām. Un tas bija, man galvā stāvēja mana ideja par humusu bļodu. Un tad bija tieši pirms Covid sanāk, jā, man pieteicās Spīganas sajiets, tāds vietējo raganu festivāls. Un viņi mums zvanīja, jo man draudzene ar viņām ļoti komunicēja. Viņi mūs uzrunāja, vai jūs gribētu būt viena no ēdinātājiem. Un kādas ir tās prasības? Un tad viens bija tradicionālā latviešu virtuve, es saprotu Lido. Otrs ir burgeri. Un arī es negribēju darīt, jo burgers ļoti labi taisa mans labākais draugs. Burgers 66, jā, tad
ko man tur jālauciņā līst. Jā. Tas jau ir jau. Un trešais bija veģetārā vegāniskā virtuve. Un šeit jau smažoja pēc tāda challenge, jā, pēc tāda izaicinājuma. Nu jā, un tad tas Budapeštas, tā restorāņa ķēde bija vēl visu laiku sēdēja pakausī, kad vajadzētu kaut ko tādu. Uzzīmēja ēdienkarti. Tā ēdienkarte visu Covid laiku man nostāvēja kabinetā uz lampas uzzīmēt. Un tur bija humus, tur bija falafeli, tur bija viss tas, kas kļuva par pamatu humus bļodē. Jā. Tad nāca tas Covid 2. vilnis, un es sapratu, mums vajag vēl vienu vietu tā kā apgrozījumam, jo mana virtuve bija uztaisīta, lai mēs varētu taisīt 4-5 dažādas tumšos restorānus. Un tad man vajadzēja to otro. Pie mums virtuvē vēl tajā laikā strādāja Street Rīga, bet mēs jau bijām uz šķiršanās robežas. Nē, toreiz vēl nē, bet humus bļodes palaidu, kamēr viņi vēl bija pie mums. Un tad, kad es trešo gribēju laist, tad man nācās šķirties no humus bļodes vai no Street Rīgas. Lūk, bet humus bļodu palaidu, un humus bļoda bija instanti. Viņa bija momentā pīķī. Viņa bija paņēmusi savu nišu, viņa bija nostājusies pareizā vietā, pareizā laikā, ar pareizajām pozīcijām, ar abām kājām uz zemes, un mēs vienkārši spridzinājām. Jā. Tad bija, tajā pašā gadā uzreiz bija pirmās godalgas, mēs Boltā dabujām pirmo vietu, Bolt Food mums iedeva pirmo vietu kā labākajam vegānu restorānam. Tas jau ir, tā, ja ņem vērā, ka toreiz bija pieejams ēdiens tikai no Bolta vai Volta, jā, tad tas bija vienkārši wow. Labāks nekā Michelin. Tajā publiskajā vērtēšanā, kas bija Voltā vajadzēja balsot ar rīkšķīti, tad mēs bijām 3. vietā. Bet tajā pašā laikā 1. vietā bija restorāns, kurš vairāk neeksistē. Nu, arī tā gadās. Bet tas bija tāds, tas man lika tā saprast, es tomēr varu, es esmu, viss notiek. Un šite var, jā. Un tas bija labs. Nu, lūk, un tad šodien, jau nedēļu manā ēdienkartē ir atkal kaut kas no humusbļodas repertuāra. Ir spārniņi, man ir voki, kas ir Āzijas virtuve, man ir katru dienu dažādi dienas piedāvājumi, katras 2 dienas. Bet viens gaļas, viens vegānisks. Kā nosacījums, kopš es esmu atvērs humusbļodu, kā nosacījums man vienmēr ir bijis, man jābūt kaut kam vegāniskam. Dienas piedāvājums man ir vegānisks. Man ir, varbūt, pa šitiem gadiem man ir bijis, mēs kā grāpes, humusbļodu un spārnu nasts 4 gadi, laikam 5 gadi. Esam, tad man nav bijusi diena, varbūt 2 vai 3 reizes man ir bijis, ka bijis veģetārs tikai dienas piedāvājums. Nav bijusi tā vegāniskā opcija, bet visu laiku ir vegāniska ēdiena. Un es domāju, ka tas ir uzkačājis ne tikai man puncīt, bet arī bišķīt bicīt. Un es domāju, ka es kaut ko saprotu no vegāniskajiem. Tā niša man ir, priekš manis viņa ir atvērta tikai. Nav tik daudz vegānu, lai varētu uzturēt vegānisku restorānu. Tikai vegānisku. Jācer, ka iebrauks imigranti, kas iebrauks, kas neēdīs gaļu. Bet tie, kas neēdīs gaļu un iebrauks, tie nezinu, vai varēs atļauties iet uz restorānu. Vismaz ne sākumā. Viņiem būs kaut kādi gadi 10, varbūt pat 15 jāpadzīvo, lai būtu nostabilizējušies tik tālu, kad mēs ejam uz restorāniem, tērējam naudu, ko mēs nopelnam. Tā. Bet vienkārši vajag vairāk cilvēks. Jo visur jau ir tās, ka grib uz tiem vegānu, protams. No visiem, tas procentuāli nav tas vairākums, bet vajag vienkārši vairāk cilvēku. Jo vairāk cilvēki, jo lielāks tas procents ir tiem vegāniem, kas viņos ir, Bet es redzēju, mēs jau šajās telpās nebijām vaļā. Bija
kas mums te bija dziesmu svētki, tikko. Un es 8 vakarā braucu garām, šeit Deglavas ielas sākumā, ja? Un es redzu, kā cilvēki staigā. Un staigā tā pārīši cilvēki pastaigājās. Un viņi ir daudz, un uz ielas ir daudz cilvēki. Tie, kas bija tajos dziesmu svētkos, bet tas cilvēku plūsma, un es skatījos, un bija tāds, šādai plūsmai ir jābūt visu laiku. Visa Rīga ir jābūt ar tādu kustību. Ja vakarā tu izēj ārā, un tev pretī nāk cilvēki, nevis tu vakarā izēj ārā, un tev ir tukšas ielas. Tu vakarā izēj ārā, un tu neredzi nevienu. Ja, viss no mājām pasūta. Tā kā tas bija tādu gribās redzēt visu laiku. Jā, Daugavas stadions blakām, tad tās būs deju svētki, koncerti kaut kādi. Tad cilvēki būs, bet vajag, lai būtu katru dienu, lai viņi ir. Nav jau kaivs atvērt to restorānu un redzēt tukšas krēslus. Gribās, lai tie cilvēki nāktu. Man liekas, ka arī vispār daudz restorānu tā ir baigi uzradušies Rīgā. Ja kas skatās, tad visās malās kaut kādi jauni varās vaļā. Ļoti labi. Ļoti labi. Tā konkurence, sacensība, tas ir viens, un neļauj nolaist rokas. Tev ir jāturpina šansēt, jādomā kaut kas jauns, nedrīkst stagnēt. Tev ir jābūt vienmēr augšgalā, priekšpusē. Un tad jau atvērt restorānu un tad gaidīt, kad kaut kas notiks. Nav tā, kad nav tie laiki, kad tu atvēri durvis un tev uzreiz bija pilns. Nekas nav garantēts. Tāpatās es domāju, ka pēc kaut kādiem pāris gadiem kaut kā 90% no visiem restorāniem gan jau būs kebabnīcas, jo, kad es skatos, tad visās malās ir kebab Rīgā. Kad tu brauc, tur ir uz vienas ielas kaut 10, tu jau var saskaitīt. Bet es arī to pašu redzēju, ka mēs bijām Zviedrijā, ka tu esi uz vienu laukumu un tev apkārt uz visiem vietām, kur tu skaties, tur ir kebab. Es domāju, kāpēc vispār cilvēkiem, kāpēc tas kebabs ir tik ļoti aktuāls cilvēkiem? Tas ir lēti. Daudz. Un tev ir, tajā maizē ir ietīts viss, kas tev ir vajadzīgs. Viņš nav nemaz tik neveselīgs. Bet, diemžēl ir jāsaka, ka tā ir mūsu valdības politika. Priekš kam ir vajadzīgi restorāni? Restorāni ir vajadzīgi, lai barotu kungus. Latvijā kungu paliek arvien mazāk un mazāk. Pārējie paliek tikai kalpi. Kalpiem restorāni nav vajadzīgi, pietiks arī kebabnīca. Tas studenta ēdiens jāpalielina. Studenta ēdiens, ne tikai. Ir arī strādnieks, kurš negatavo mājās, nemāk vai negrib, vai viņam gatavot nav aktuāli, viņam ir viegli paņemt kebabu un tu esi paēdis. Un tev ir gaļa, salāta, dažs labs tur ieliek kartupeli iekšā, tā kā viss kārtībā. Kas ir tavs mīļākais ēdiens, ja tev tāds ir vispār? Ja tev vairs nebūtu nekāda cita ēdiena palikuši. Tur ir jābūt pārdomātam. Man nav mīļākā ēdiena. Man ar ēdienu attiecības ir tādas, kad es ēdienu gatavoju. Man ir varbūt kaut kas, ko man patīk gatavot, bet ēšanas ziņā man ir pilnīgi vienalga, ko ēst. Es neesmu izvēlīgs, man nav kaut kāda tur pretenzija pret ēdienu. Ja man mājās negatavoju, mājās gatavo draudzene, un tad ir, katru dienu tu WhatsAppā saņem jautājumu, ko tu gribēsi ēst? Un atbildi ir kaut ko ēdam. Es domāju arī, ja tu visu dienu esi nostrādājis un visu laiku tu to ēdienu savu odu. Man nav tāds, kad... Nav tā tieksme tik liela uz to kaut kādu konkrētu. Nav. Vakar man bija viena no tām retajām dienām, kad bija brīvdiena. Noskatījos kaut kādu, nezinu, vai TikTokā vai kur noskatījos kaut kādu video, un tur bija par tītiņiem. Tā galvā tāds pavīdēja, forši būtu tītiņi.
Bet es zinu, cik sarežģīti tos ir taisīt, ka tas aizņem laiku un tā. Un izskan maģiskais jautājums, ko tu gribēsi šodien ēst? Kā būtu ar tītiņiem? Man saka, man piedāvā, varbūt gribēs tītiņus. Tieši. Tas algoritms. Jā, nostrādāju. Šoreiz tur augšā kā zvaigznes saskrēja kopā. Jā, tam man bija tīteņi, patīkami. Bet šādas sakritības ir ēti. Laiku pa laikam gribās aiziet uz kādu restorānu, bet līdz ko tā aizēja uz restorānu, iestājās profesionālais kretīnisms. Tad jāskatās, kā viesmīļi strādā, ko viņi dara, kā viņi dara. Kāpēc viņi dara, kas viņiem ir ēdienkartē, kāpēc ēdienkarte ir šitā saliktā, kāpēc ne tā. Un kas viņiem tur tas, un kas ir viņu veiksmes stāsts, cik vispār ir cilvēki atnākuši. Kur viņi vairāk sēž. Jā, un produkts viņi iepērk tur, un tur es skatos. Kāpēc tāda cena? Kaut kas nesakīgi. Un viņš šitais te tev pa galvu un ņemās un nav tur neko izdarīt. Viss automātiski jau domā par to profesionālais kretīnisms, un tu neko nevari izdarīt. Tu nekad vairs nevari izbaudīt ēdienu tā kā agrāk. Tādā mērā, nē. Kad tu nezini, kas... Jā, ir jābrauc uz ārzemēm, jo tā arī ir, kad, ja es braucu uz ārzemēm, sen neesmu bijis. Budapešta bija beidzamā reize, kad es biju ārzemēs. Tas bija pirms mēs uzsākām biznesu. Ārzemes vairs nespīd. Brīvdienas nespīd, ārzemes nespīd. Tas ir, ja gribās uzsākt biznesu, ar to ir jārēķinās. Bet ir jābrauc uz ārzemēm. Ārzemēs ir jāskatās apkārt, ko citi dara tur, kas nav Latvijā, ko varētu ieviest Latvijā, kas Latvijā būtu interesants, kas Latvijā strādātu. Jo Latvijā, kas notiek nav kulinārās attīstības nekādas. Tas, ko Michelin, kam ir sadevuši zvaigznes un kas tiecās pēc tiem Micheliniem, tad tajos restorānos nav nekā unikāla, nav nekā jauna. Viņi strādā pēc tā, ko dara citi ārzemēs. Mums liekas, Latvijai nav nekas tāds kaut kas unikāls, nav tā Latvijas virtuve pasaulē tāda. Jā, bet viņi nav zināmi. Kāpēc Dāņi var, kāpēc, es nezinu, visas Ziemeļvalstis, kāpēc viņi var? Kāpēc viņi var būt unikāli? Ar ko mēs esam sliktāki? Briti varēja. Iedomājies, Briti tas ir... Paprasti, kuram francūzim, kura ir sliktākā pasaules virtuve, viņi tev pateiks, ka tā ir Britu. Ja? Labi, šodien tas vairs nav tā, ja? Bet Briti varēja būt labākie pasaulē. Ja? Restorāns Blumentāls 5 gadus pēc kārtas labākais restorāns Lielbritānijā, ja? Pasaulē, pareizāk sakot, un viņš ir no Brits. Ja? Tad, ja viņi var, ar ko mēs sliktāki? Ir jāskatās apkārt, ko citi dara, bet ir jāvelk ārā sava esence. Jāsaprot, ar ko mēs varam būt labāki. Ar ko mēs varam darīt. Jā, bet varbūt te nav, es nezinu, finansējums kaut kādiem eksperimentiem. Iedvesmas varbūt cilvēki. Neviens negrib arī. Ir jābūt kādam maksimāli crazy, tādam ir jābūt pilnīgam fanātiķim, ar aciņu cietot, viņam ir klapīts tā kā zirgam, taisnīgs. Bet viņš jau redz jau, kas var būt iespējams pēc jau cik tur gadiem. Jā, un viņš uz to iet, šodien tev netic, bet rītā tu esi tas ķēnīs, kurš kaut ko ir izdarījis. Ja? Tas viss ir iespējams, bet ir priekšnosacījumi, tev ir jābūt kvalitatīvam, tev ir jābūt konsekventam, kā es teicu, tev ir jābūt visu laiku labai kvalitātei. Tu nevar būt tā, kad kamēr šefs ir virtuvē, tikmēr viss ir labi, kā šefs pagriež muguri, tā viss aiziet uz grunti. Jo šefpavārs ir tikai tik labs, cik viņa vājākais pavārs viņa virtuvē. Tas ir viss. Tur nav neko pielikt, neko atņemt. Es nevaru būt maksimāli labs, ja manējais pavārs, kurš man ir vājākais, viņš tikko pabeidz skolu. Viņš vēl nedomā tā kā es. Viņš nezina, kā es domāju, kāpēc es tā domāju. Līdz viņam pat neaiziet, kad es daru to tā, un visi shortcuti jau ir izdomāti. Viss jau ir izdarīts tā, lai mums būtu pa taisno.
Bet viņi vēl mēģina uztaisīt. Varbūt šitā ir labāk, jo mazāk jāstrādā. Visur mēģina atrast. Jā. Dažreiz ir tā, kad nostrādā. Dažreiz arī es mācos no praktikantiem. Es iemācos, Bills Gates laikam teica, ja tev vajag atrast kādu īsāko ceļu, iedot to darbu slinkākajam savam darbiniekam, viņš atradīs. Tu būsi pārsteigts, bet viņš atradīs to ceļu. Un es saku, es brīžiem mācos no praktikantiem, skatos, ko viņi dara, kā viņi dara, kāpēc viņi dara. Ja, pirmkārtām svaigā domāšana, svaigās smadzenes. Otrām kārtām, jā, sliņķi, visi ir sliņķi. Kamēr tu mācies, tu tikai domā, ka tu kaut ko apgūsti. Ja? Patiesībā ir svarīgākas lietas dzīvē. Tur spēlīt, uzzipāt kādu vakarā. Ja? Es nezinu, tas arī tagad pēc skolas arī es tagad, kad es tā skatos, gribās, mēs tieši ar Rinaldu runājam, ka varētu vēl vienreiz iziet universitātei cauri un pilnīgi citādāk mēs tam pieiet, jo reāli mācīties, jo tagad tās tēmas, pa ko mēs tur runājām, viss tāds pļāviens, ko tas skolotājs teica par šito, kas tur bija, kāpēc šitais bija kaut kas tur tāds, kāpēc par šito tur, ko viņš tur teica šitādos gadījumos, un tagad tikai, ka tu esi bišķiņi kaut kā nomierinājies, varbūt, kad nav tas impulsīvisms galvā vai kas, bet... Nē, tagad tu saproti, ka tev ir... Tagad tev ar savu profesiju ir jāizdzīvo, jānopelna nauda, ja? Tad tu sāc domāt, Jo pirms tam tu nevari nemaz tādu sajūtu dabūt, kad tu esi skolā, tev ir tāds burbulīt vēl aizvienas, un tad tāpatās jau var slinkot un nelasīt to, nenoskatīties pat kaut kādu filmu. Un kas ir noskatīties filmu, pat to nevar izdarīt. Jā, tas ir, jā. Kurš ir kaut kāds labākais restorāns, kur tu esi bijis, kas tev liekas tāds, šitais bija kaut kas ļoti labs? Es strādāju restorānā Eden, top 10 restorāns Īrijā tajā laikā. Un tur es uzzināju, ka ir tāda īru virtuve. Ka īru virtuve pastāv. Jā, ka tas nav vienkārši vārīts kāposts un salītais šķiņķis. Jā. Kas tur bija, ka tajās zarnās likto? Tas ir hagis. Tas ir skotiem. Tas ir skotiem, tas bija to skotjās. Tas bija labs, man tas viņš tā kā pastēda. Jā. Bet viņš no kādam orgāniem taisīts. Tur ir viss, tur ir konģijas salikts iekšā, viss, kas šodien jāizlieto. Jo rītā vairs nebūs. jā, tas bija, ka reāli, ka tā ir modernā īru virtuve vēl ir. Tas bija. Beidzamā darba vieta Īrijā man bija Voka. Man bija tā, ka tur mani salauza un uztaisīja pa jaunu. Jā. Tad es jau biju tur tā kā aizgājusi turien kā šefpavārs ar savām godalgām, vēl kaut ko tur, kaut kāds, nezinu, bija konkursu sacensības, vēl kaut kas. Un es jau esmu šefpavārs. Un ko jūs man iemācīsiet? Es jau visu zinu, šautiem nādziņiem. Un tur tā sieviete, cik viņa varbūt 10-15 gadus vecāka par manī maza auguma pīkstošu balstiņu. Mani šito te lielo vepri, ja? Salauza, salika visu. Tagad tu domās tā, kā es domāšu. Un tā kā es sāku domāt tā, kā viņa domā, un pavērās pavisam cita pasauli, pavisam cits redzējums. Ja? Uzreiz ja pirms tam man tāds Mārtiņš Rītiņš manā galvā bija pilnīgs nulle, kurš ir izsities šeit tikai dažādu apstākļu sakritības dēļ. Ja? Es ieraudzīju viņu ceļu, es ieraudzīju viņa ģēniju, es sapratu viņa ģēniju. Ja? Sāku respektēt arī kā pavāru. Īstenībā personīgi es nepazinu, bet mēs bieži vien lidostās kaut kur satikāmies, kaut kā sakritā. Slow foods man uzreiz likās saprotams. Visa tā vienkāršā un tai pašā laikā tik sarežģītā senā virtuve, ja, kad ļoti tuvu kļūt tā Īrijas virtuve, un es ļoti, ļoti sasēju to Īrijas virtuvi ar Latvijas virtuvi, ja, jo, principā mēs jau esam nabago, mūsu virtuves ir nabago cilvēku virtuves. Un
man tas bija tāds wow. Tas bija, ka tu vari kaut ko ļoti, ļoti vienkārši pasniegt, ļoti, ļoti skaisti un ļoti, ļoti garšīgi. Un kā tas ir strādāt ar svaigiem produktiem un ar svaigām zivīm, ar, nezinu, tikko cepta maize. Katru rītu manā restorānā ir svaiga maize. Arī šodien manā restorānā ir svaigi cepta maize. Katru dienu mēs cepam maizi, mums viņi ir svaigi cepta maize. Vienmēr. Es šobrīd neprasu par to naudu, mums viņi ir stāv bez maksas. Tu paņem zupiņu, var mierīgi paņemt svaigi cepta maizīti klāt. Bet jā, un tas ir... Lūk, tas bija man tāds... Tā kā otrā atzimšana, ja, kad es reāli tad es kļuvu par šefpavāru, kuram jau ir savu filozofiju, kurš skatās uz ēdienu mazliet savādāk. Ja, kad mans mentors man teica, šefpavārs pirms tam, viņš teica, tev nekādu mūziku nevajag virtuvē. Es saku, kā nevajag mūziku, lai tur tuc enerģija, viss notiek, aiziet, vakars aiziet ātrāk un ne tur. Viņš saka, tev nevajag, tev ir jādzird ēdiens. Un, kad es tajā vokāli nostrādāju, tad es sapratu, kā ir dzirdēt ēdienu. Ja jūs pajautātu maniem pavāriem, ja, kad man atliek iziet cauri virtuvē, ja, un es dzirdu, tur kaut kas ne tā, tur ne tā, es visu to uztveru ar ausi, ar degunu, tas tā kā asinīs ēdiens ar manīm runā, jā, lai cik tas kreizīgi neizklausītos, bet tā arī ir, kad es saprotu to ēdienu, es viņu tā arī uztveru. Tas ir tas wow efekts, ko es esmu ieguvis, ko aizejot vienkārši uz restorānu, tu nekad neiegūsi. Kad aizejot, iepazīstoties ar kādu no šefpavāriem, tu tā vienkārši neiegūsti. Tev ir jābūt tajā vidē, tev ir jābūt ar tiem pavāriem kopā, ja? Tev ir jāuzsūc viss tas, ko viņi tev dod, tev ir jāņem pretī. Tas man bija tāds wow. Vēl wow ir par īrijas virtuvi šefpavāri, kas mani salauza. Viņa mācījās Balī-Maloja Cookery School, kas skaitās pasaules krūtākā skola, jā, un tā ir īrijā. Vada viņu Darīna Alena, kas tas būtu ekvivalents Mārtiņam Rītiņam, tur īrijā, jā, un sieviete. Tad tajā skolā ir vēl dokumentālie kadri, kur pavāri strādā ar basām kājām. Kad, kāds bija iemesls? Lauku hotels, un viņi vienkārši viņiem bija ērti ar basām kājām. Bet man tas bija tāds, nezinu, vai es tajā laikā sāku klausīties kaut kādu tādu mūziku, ja, kur baskāju mūzika, ja, ir tādu, ja, kur, un man tas likās tāds, kur ir tas soul food, ja, kad tāds, kur viņš ir gatavots, viņi gatavo. Ja tu vari ar basām kājām strādāt virtuvē, tu gatavo ar savu dvēseli. Jūties visi, jā, tas ir ērti. Tu esi sazemēts un tev ir viss komfortabli. Tas kopā ar visam. Jā, tas bija tāds. Un, tu skaties to doķinu melnbaltā, jā, tur vēl pat bez skaņas, man liekas, viņi bija. Tā. Tas bija tas, ko es ievēroju. Nevis tas, ko viņi tur ņēma ārā no krāsnes, vēl kaut ko, bet tieši tas, ka bija basas kājas. Tas bija, šodien to neviens normatīvs to neļauj. Un patiesībā es arī negribētu redzēt, ka manā virtuvē kāds ar basas kājas. Es redzēju, kā naži krīt, kā kaut kas uzlīst uz kājas, ja, kad tā drošība tomēr ir pirmā vietā. Vēl šodien bija diskusija virtuvē par to, kur ir bīstamā profesija, tad pavāra profesija ir viena no asināži, karstas krāsnes, kur viss ir apdegumi, ja, tas ir, tos tu nejūti nemaz. Tik viegli, jā, tik ātri. Jā, čiks skatavs, tu ej tālāk, tāpēc, ka tev ir šuviens, tu neko nezini, jā. Vakar atnāc mājās, šī tāda jaunais kaut kas jauns. Tetovējumi. Jā. Tas ir dzīves rēts, tāds tetovējumi izveidojušies. Ir, jā.
Kā tu to savu voku tik garšīgi dabūji pēdējā reize, kad mēs bijām? Viņš bija vienkārši fenomenāls. Atceries, es tev teicu, ja tu gribi kaut ko iemācīties, tev vajag to ķīnieti blakām. Bet jā, ir tas garšu salikums. Es sapratu, kā tiek veidot tā garšu buķeta. Tad, kur strādā kādas ēteriskās eļas, tad tajā vokā ir iekšā 1, 2, 3 aromātiskās eļas. Ingvera eļa, ķiploka eļa un sezama sēkla eļa. Viņas ir pareizās proporcijās ieliktas iekšā, lai tev viņas nebūtu arī pārāk daudz. Tu viņas pirms tam jau uzjauc? Man visas eļas, jā, mēs ķiploka eļu mēs blenderējam, ingvera eļu mēs blenderējam, gatavojam, tad iepērkam ingveru vai ķiplokus, mizojam, saljaucam ar eļu. Tad tas tiek pielikts klāt katram vokam pareizā proporcija. Sezam sēklu eļu mēs iepērkam, jau gatavu. Tas ir tās mazās lietas, ļoti, ļoti maz lietas, ko mēs iepērkam, bet tas, ko mēs iepērkam, pārsvarā arī ir tas, kas ir saistīts ar austrumu virtuvi. To, ko es neesmu spējīgs uzgatavot savā virtuvē, tad ir tās lietas, kas man jāiepērk. Bet tikko kā ēdienkartē ieliku kimči, man liekas, šodien pat ir postiņš Facebookā parādījies par kimči, ja, un tad tas bija man tāds korejiešu. Jā, korejiešu, bet tas bija challenge, lai uztaisītu viņu bez dzīvnieku izcelsmes produktiem, vegānisku, bet lai viņš būtu ļoti tuvs autentiskajiem, kur ir klāt vai nu zivju eļa, vai zivju mērce vai arī garniļu pasta. Jā. Tad, bez tā, es panācu to umami, to 5. garšu, es panācu savā veidā. Bet, jā, tas noslēpums. Pagaidām ir, jā, gan jau kādreiz atklāsies. Kāpā līdzi nepaņemšu. Jā, vienkārši tas man voks, kad es biju Taizemē, tad vienkārši tas biju tur tajos marketos. Tur viens čalīts tur taisītos to viņu pad tai. Viņš kā viņus ar cepu un ar uguņiem un visu, un tas tā. Bet tā garša, tas deguma, tas kaut kā, tas pad tai man kaut kā ir vienkārši tik līdz es viņu tā kā atceros, tā garša man vienkārši asociējās visu to, ko es tur piedzīvoju. Man liekas, ka tas man vispār, es teiktu, viens no mīļākajiem ēdieniem. Es mēģināju aizbraukt uz Latviju. Es domāju, bļāns, kā es kaut ko tādu varu uztaisīt. Es skatos, tur ir kaut kāds recepts, bet es nevaru atrast tos materiālus. Tas nav vienkārši tie... Jau ir. Gan jau kaut kādas specializētas... Tagad ir veikali, jau ir uz Barona ielas, netālu no manas vecās vietas lokācijas. Pretī bijušai sporta pilī ir atvēries Asian Valley, laikam saucās veikaliņš. Te viņiem ir diezgan liels tas klāsts. Jā. Protams, ir priekš... Viņš dārgāk arī. Viņi būs dārgāki nekā... Tur pat nevar salīdzināt. Tāpēc viņi ir šeit, jā. Tur omīts viņa taisa, tā kā mums griķis vāra. Bet ir vēl arī specializētie, kas ir Cēzars, tas ir... Viņiem arī ir mājaslapa cezars.lv, tur arī var nopirkt uz mājām, var pasūtīt. Jā, viņiem ir iespējams. Tur arī viss austrumu virtuvi ir. Viņi ir vislielākie, kas ir latviešu kompānija, kas ieved iekšā. Bet tā tagad jau sāk parādīties arī maziņie paši austrumnieki arī atbrauc. Latviski runā tikai bērni, tāpēc, ka viņi iet mūsu skolās, ir iemācījušies, tad viņi tulko dara visu, jā, visu dokumentāciju veids bērni un vecāki tikai strādā. Nes lielos rīsu maisus vai mūdaļu maisus un viss notiek. Jā, jāmācās ar. Ir daudz grāmatas jālasa un ir daudz video jāskatās un ir jāskatās tajos video, kur gatavo tos ēdienus, vai arī, kad tu esi pats uz vietas, ja tur Taizemē. Vai vienalga, kurā no Āzijas valstīm, un tev ir tā iespēja būt blakus atvērtajai virtuvē, ir jāskatās, ko viņš liek iekšā. Kas tas tāds ir? Jāuzdod jautājums, kas tas tāds ir? Kas tas tāds ir? Jā? Un tad šobrīd tās tehnoloģijas ir tik labas, kad
telefonā tev viss tiks iztulkots un pateikts priekšā. Ja, var nofilmēt to, kas un tad ir tās nianses, kuras netiek pateiktas, ja, bet viņas ir jāievēro. Ja. Tas jau nāk ar laiku. Bet jā, man bija tā laime, kad man blakus strādāja tie tādi paši viestrādnieki kā es. Un ka mēs komunicējām savā starpā, čomojāmies. Jā, tur, man viens no Hongkongas bija pavārs Lī. Un viņam mājās stāvēja 6 riņķu plīts, bet 6 riņķu voka plīts. Ja? Nu, kad viņš ieslēdza gāzi, ja, tad visā rajonā nebija gāzes. Jo tur bija viss uz rīkti. Jā, ļoti daudz ir tā enerģija tiek patērēta. Es arī kaut kad uzprasīju, vai vispār var uz parastās elektriskās plītas vispār voku. Uz elektriskās grūti, bet tu vari mēģināt uz indukcijas. Jā, uz indukcijas labākajā gadījumā. Un indukcija, bet ir speciālās indukcijas, kas ir vokiem domātas ar tādu tā kā bedrīti. Jā, bedrīte. Uz tām var tur to dabūt to lielo augsto temperatūru. Jo tas jau ir tas vokā. Viņam ir tas, ka tu viņu maisi un tā pašā laikā viņš tā kā nedaudz viņš iedod to kaut kādu aromātu, tas degumu vai kas tas kaut kādu vidīgi viņš ir plāns metāls, plāns skārts. Jā. Īstās tās voku un tā lielā liesma, ja, viņi uzkarsē. Un tas ēdiens tiek tā kā vairāk tā kā apsvilināts. Tev pat nevajag uzgatavot ēdienu tajā panā. Ja mēs klasiskajā virtuvē izmantojam biezas pānas, ja, cepam un karamelizējam, ja, tad tajā austrumu virtuvē viss notiek ātri. Mēs ātri apcepam, ātri uzkarst eļļa, viss notiek nenormālos ātrumos. Un tā ir tā atslēga tam, kad tas ēdiens paliek kraukšķīgs, nūdeles nav pārvārījušās, kad viss ir pareizi, tā kā tam ir jābūt. Un to pat īstenībā nevar noformulēt, kā tas ir pareizi. Tu vienkārši ēdi un tu saproti, pats tas ir pareizi. Tā tam ir jābūt un viss. Tā kā, jā, tas ir tā voka īpatnība. Mums arī ir speciāli mēs dēļ vokiem mums ir vienīgā iekārta ir gāzes plīts. Tikai dēļ vokiem, jo ja tev nav tā uz elektrības tu nevari dabūt to karstumu. Tu nevari uzkarsēt to pannu tik ļoti. Jā. Indukcijai man nepietiek kāpostas, lai nopirktu to indukcijas voku speciālo plītiņu. Jā. Un tad, ja man viņu vajag, tad man vajag tādas 2 vai 3, jo tie voki mums ir, tieši šodien skatījos, voki mums ir 3. pozīcijā ejošākie pēc pusdienu piedāvājumiem. Tātad no pamata ēdienu kāds voks ir top ēdiens. Lai cik tas dīvaini nebūtu. Eiropas virtuve un voki aiziet. Tad gāzes plīts ir tikai dēļ tā, mēs turam gāzes plīti, lai mēs varētu gatavot vokus. Tā elektrisko plīti. Tāpēc arī viņš ir garšīgs. Jā. Tāpēc tur ir stāsts. Savs elektriskais nekā. Viss ir pārdomāts, viss ir izdomāts. Viss ir izdomāts. Nāk vakars ir es gribētu. Tas bija tāds vēl ristiņš galvā. Kārtām droši vien vajadzētu pastāstīt, kur mēs tev varam, kur cilvēki tev var atrast. Kur viņiem jādodās, lai viņi varētu nogaršot tavu garšīgāko voku. Man atrašanās vieta ir Grāpī, Pērnavas iela 62. Blakus ir bezmaksas autostāvvieta. Es esmu ekonomikas un kultūras augstskolas ēkā. Tā, ja skatās no ielas puses, es būšu laikam labajā spārnā. Lūk, ieeja caur terasīti. Mums ir vasarā arī smuka terasa. Lūk, galvenais ir nebaidīties nākt iekšā uz sienas, ir beidzot arī parādījies uzraksts Grāpis. Tā kā apmaldīties ir diezgan grūti. Lūk. Un sociāli arī Grāpis? Sociālie Grāpis LV. Kopā rakstās visos TikTokos, Facebookā, Instagramā, Xā, kur vēl es esmu. Kur ir jābūt? Tur es esmu YouTube'ā, mēs vēl neesam, bet laikam arī kādreiz uztaisīs. Kaut kas tur vajadzēs. Vajadzēs, jā. Tā kā strādājam, attīstamies. Burtiski nedēļu atpakaļ palaidām jauno ēdienkarti.
tagad es nezinu, cik ir aktuāli, bet mums ir ceturtdienās ir bingo vakari. Kaut kādi tematiskās ēdienkartes tiek palaistas. Viss lēnītēm notiek. Mēs esam šajā vietā mēs esam jauns uzņēmums. Mēs esam jauni. Mums ir atkal jāapgūst visu no nulles, jāiemācās strādāt ar viesiem, jāiemācās sevi parādīt. Bet pagaidām ir tā, ka tie, kas atnāk, viņi ir turpina nākt. Un, tā mēs lēnītēm apaugam ar saviem patstāvīgajiem viesiem arī šajās telpās. Tā kā viss notiek. Un tā tumšā virtuve, viņi jau paliek ēnā. Viņi ir, bet viņi vairs nav nekādā gadījumā nekāds galvenais aspekts mūsu biznesā. Mēs esam, mūsu produkcija ir pieejama Rimī klētīs. Mēs ražojam savus zupas, buljonus. Tā viss ir vegāniskā produkcija. Mēs strādājam ar restorāniem, kafejnīcām, taisam priekš viņiem desertus, tā ir man konditorē. Tā kā klusi, mierīgi mēs darām savu darbiņu. Lēnām apgūstam Latvijas tirgu. Tā kā īsumā tā. Jā, nāciet nogaršot visgaršīgāko voku, kādas es ēdzu Latvijā. Labi, tas ir viens no top vispār. Tā kā nākat nogaršot, tas ir super garšīgi. Arī šīs te kartupeļu vafels, tas bija arī kaut kas fenomenāls ar lasīti rozā. Un tas, protams, vienkārši to nevar vārdiem pateikt. Tas vienkārši jānāk un jāizgaršo. Un ēdiens pateiks to savā valodā. Paldies, Edgar, tev. Jums, puiši, paldies. Par uzņemšanu, par šito. Jā. Viss iespējas tikai tāpēc, ka tas bija tavs skatījums. Jā. Tas viss notiek. Šis ir Sūtas puļu podcasts. Paldies, ka skatījāmies. Tiekamies nākamajā reizē.